Re, viss ēters ir te! Vienā no Rīgas noslēpumainākajiem rajoniem, Maskavas priekšpilsētā sauktā par Maskačku, plānots celt debesskrāpjus, bet tad apkārtējie bērni zaudē savu iemīļoto parku. Sākas piedzīvojumi, lai šo vērienīgo biznesa projektu apturētu un talkā dodas Maskačkas klaiņojošie suņi. Šovakar pirmizrāde Edmunda Jansona pilnmetrāžas animācijas filmai Jēkabs, Mimmi un runājošie suņi. Par suņiem, kas nerej, bet sarunājas Andrejs Volmārs. Mana mamma teica, dzīvo dēliņ Maskačkā, iemācīsies drosmi labāk nekā armijā. Šeit Andris Keišs iesilda balsi. Filmā tai bijusi dubulta slodze. Ierunāta suņa Bosa loma, Bos dzīvo Maskačkas ielās. Un lūk, Andris Keišs iedziedājis filmas titulu dziesmu, kas neoficiāli nodēvēta par Maskačkas himnu. Vai varam iedomāties, ka tā varētu skanēt no kāda Maskavas Forštates koka mājas atvērta loga? Tā ir tāda bravūrība, tāda, kas ir, es nezinu, dvēzeļu putenī par to Grīziņkalnu puikas tā aprakstīja. Nu, tā Maskačkas bravūra, tā ir forša. Tas ir labi, man patīk, ka ir tādi, tā kā saka, nedaudz nikni cilvēki, pozitīvi nikni cilvēki. Nē, tikai ne to! Režisoram Edmundam Jansonam Jēkabs, Mimmi un runājošie suņi ir pirmā pilnmetrāžas animācijas filma. Pirms tam bijuši lielo un mazo skatītāju iemīļotie Lupatiņi Bize un Neguļa Džiža acīm. Šīs filmas godalgotas gan Lielajā Kristapā, gan starptautiskos festivālos. Man interesanti šķiet Edmunda Jansona atziņa, ka animatoram jābūt ar arhitekta tvērienu. Es dzīpstu. Tā ir tāda konstruēšana un būvēšana. Šo visu filmu tiek uzbūvēta, uzkonstruēta. Un tas ir viens šīs līdzības ar profesijām, bet tieši filmām man arhitektūrē bija ļoti liela nozīme. Tieši jau stāsts ir par to, par spēju iztēloties kaut ko pirms tas ir parādījies realitātēm. Paskaties, viņi to visu nocirtīs! Protams, visa sākums ir šī grāmata Maskačkas stāsts par bērnu un klaiņojošo suņu republiku. Grāmatas autore Luīze Pastore ar to iepazinusies, kad studējusi Kultūras akadēmijā, kas atrodas pašā Maskačkas sirdī. Tad arī iepazinusies ar vietējiem suņu grupējumiem, kas iedvesmojuši uzrakstīt šo Maskačkas stāstu. Šeit ir Maskačka, šeit katrs nāk un iet katru, kur viņš grib. Luīze, vai jūs gribētu pati dzīvot Maskačkā? Es starp citu, mēs par to esam domājuši. Man liekas, ka tas ir rajons ar potenciālu, ka tur ir jāiet jauniem cilvēkiem iekšā un tas kvartāls jāpaceļ un jāparāda, ka tai vietai tiešām ir daudz lielskas iespējas. Viņai ir jādod iespēja, tā kā jā, kāpēc ne? Bet tiem vietējiem bērniem un tiem klaiņojošajiem suņiem varētu nepatikt. Bet ar viņiem ir jāiemācās sarunāties. Ko brīnies? Runājuši suni neesi redzējis. Andrejs Valmārs, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.